Re! Viss ēters ir te! Vienā tonā kūdrus var izaudzēt 30 tūkstoši stādu, bet to var izmantot arī mākslas darba radīšanā un interjera dizainā. Par kūdrus izmantošanu vēs arī trīs mākslinieki radīta ceļojošā izstāde Puru pārvērtības, kas skatām Olēnas vēstures un mākslas muzejā stāsta Zemgales televīzija. Purvi Latvijā aizņem apmēram 5% no koplatības. Ar purvu un kūdru jau kopš pagājušā gadsimta 50. Gadiem cieši saistīta arī Olaine. Jo Olēnas pilsēta tiešām kā vieta sāka veidoties tieši pateicoties Olēnas kūdrus fabrikas izveidei, jo tajā laikā šī teritorija bija purvs, un ar kūdrus ieguvi šeit sāka braukt cilvēki un arī sāka veidoties kūdrus ciemets. Latvijā gadā iegūst ap 1 miljonu tonu kūdras, kas lielākoties kļūst par eksportu preci. Tagad nav izmantojumi tikai dārzkopībā. Izstādē purva pārvērtības redzams kūdras pielietojums arī interjerā. Jā, nu tas ir izrakta kūdra, tādā plānā kārtā viņa ir nogriezta un piesilcināta ar sveķiem. Un tad, nu, tad redzēt visu to kūdras zīmējumu un kā Edgars saka, man ar tā liekas, ka ir tāds Latvijas marmors. Nu, pēc tā izskata veidojās tāds bruns. Jau vairāk nekā 10 gadus attīstās arī dažādi kūdras mākslas projekti. Līdz brīdim, kamēr tā nonāk mākslinieku rokās, gan paejot ilgs laiks. Priekš ir ģeoloģiskā izpēte, kādā dziļumā tā kūdra varētu būt piemērota tai mākslē, nu, tai griešanai un tam griešanas procesam, lai kaut ko varētu no izgatavot. Tad tā kūdra tiek iegūta, tādi lieli kūdras kluči, tad viņi tiek 2 gadi žāvēti, un tad no viņiem var sākt kaut ko izgatavot. Tad galā iznāk tās kūdras skulptūras? Jā, sanāk kūdras skulptūras, bet tāds industriāls pielietojums ir, nu, tieši veidojot kaut kādus sienas paneļus. Māksliniekus vilina arī kūdras ieguvis vietas purvi, acis, lugus un viesturs sardāns. Populārākos purvus iemūžinājuši caur fotokameras aci, kas dažkārt atklājusi pārsteidzošus momentus. Te ir redzams, kā sēravots izskatās ziemā. Tas ir purva ezers, kur izplūst sēravots zem ūdens, un viņš ledus virspusē veido, tur ir tāds maziņš āliņķīts, un uz visām pusēm aiziet tādi kā nervu šūnas, tie dendrīti uz visām pusēm. Ceļojošā izstāde purva pārvērtības Olēnas vēstures un mākslas muzejā būs apskatām līdz 19. septembrim, bet pēc tam tā ceļos uz dabas izglītības centru Mežamāja, Ķemeros. Sandra Laitāne, Andris Pāns, Zemgales reģionālā televīzija.